Mums pārdomām šajā vakarā es gribētu apstāties pie diviem teikumiem no tikko dzirdētā fragmenta Pāvila vēstulē Galatiešiem 6. Nodaļā. Tur cita starpā, kā jūs dzirdējāt, Pāvils saka, bet man, lai citādas dižošanās nav, kā vienīgi ar mūsu Kunga Jēzus Kristus krustu, ar ko pasauli man, ir krustā sista, un es pasaulē. Jo neapgraizīšana ir kaut kas vai neapgraizīšana, bet vienīgi jauns radījums. Vispirms varbūt neliels ievads. Apustuļa Pāvila vēstuli galatiešiem tiek dažkārt dēvēta par viņa mazo ticības apliecību vai mazo dogmatikas grāmatiņu, iepratī lielajai, kas būtu attiecīgi vēstuli romiešiem. Un tā ir mazā ticības apliecība vai dogmatikas grāmatiņa tāpēc, ka tieši šajā nelielajā vēstulē, kurai ir tikai 6 nodaļas, Pāvils īsi un koncentrēti tajā izklāsta pašu svarīgāko savas ticības un Jēzus evaņģēlija izpratnes elementu, stūrakmeni. Šajās divās vēstulēs vairāk nekā citur viņš runā par tā saucamo taisnošanu ticībā. Un ja vēstulē romiešiem viņš par to runā vairāk teorētiski un līdz ar to daudz garāk un sarežģītāk, tad vēstulē galatiešiem Pāvils runā par šo ticības stūrakmeni ļoti praktisku iemeslu dēļ. Cik mēs zinām, tad Galatas draudzē, kas tobrīd galvenokārt sastāvēja no nejūdu kristiešiem, bija ieradušies kādi sludinātāji no Jeruzalemes, judaizētāji, kā viņus kādreiz Bībeles pētniecībā mēdz saukt, kuri cilvēkiem mācīja apmēram sekojošu lietu. Viņi sacīja, neskatoties uz visu, kas jums ir ticis teikts līdz šim, Jēzus mācība, Jēzus evaņģēlijs, taču nebija nekas cits, kā jūdu ticības reformācija, tāds padziļinājums. Un tāpēc nemaldiniet sevi, ja jūs gribat būt Kristus mācekļi, tik vienam cilvēkam, kurš grib būt un vēlas sevi dēvēt par kristieti, vispirms ir jāpieņem visi jūdu ticības noteikumi, tradīcijas un paražas, jo tikai jūds, kas pēc dzimšanas ir tāds, vai vismaz pēc savas kultūras un reliģiskās pārliecības, tikai tāds cilvēks var būt Jēzus māceklis, jo Kristus pats taču arī bija jūds, un viņš nav saprotams ārpus jūdu ticības konteksta. Ja tu gribi būt Kristus māceklis, tev jātop apgrēzītam jūdu ticībā, un tad tu vari tikt kristīts, kļūt par Jēzus sakotāju, bet visam ir savu secību. Droši vien jums šobrīd varbūt šie argumenti neliekas ļoti uzrunājoši vai pārliecinoši, bet efekts toreiz Galatas draudzē bija ļoti ievērojams, kaut vai tikai tāpēc, ka šie sludinātāji, kā jau sacīja, bija ieradušies no pašas Jeruzalemes, no kristīgās ticības šūpuļa. Nu tur pašā sirdī taču cilvēkiem vajadzētu saprast, par ko ir stāsts. Un pie tam, šie argumenti cilvēku dabiskajam prātam likās ļoti pārliecinoši. Nu, padomājiet, pajautājiet sev, vai tad jums tā arī kaut kur sirdziņumos neliekas, ka Dievs taču prasa no cilvēkiem paklausību. Viņš mums ir devis savus likumus. Un vai tad tas nav loģiski pieņemt, ka visa tā žēlastība un gara dāvanas, par ko evaņģēlijs runā, pienākas tiem cilvēkiem, kuri vispirms godīgi un nopietni ņem savus reliģiskos un morālos pienākumus. Varbūt tā ir taisnība.
Varbūt iemesls, kādēļ mēs būdami kristieši nereti jūtamies tik vāji un mūs nomāc slimības vai problēmas, ir tieši tas, ka mēs pārprotam Dieva laipnību. Dievs ir laipns, viņš ir ļoti žēlīgs, bet pret savu tautu, pret sev uzticīgajiem, pret cilvēkiem, kuri savukārt ļoti rūpīgi dara to, ko viņš saka. Vai mēs to neesam dzirdējuši? Arī mūsdienās mazliet citā veidā pateiktu. Un vai tas neliekas savā ziņā ļoti loģiski? Un tā līdz Pāvilam nonāk ziņa, ka viņa veidotajās Galatas draudzēs ir izplatījušās jaunas vēsmas. Cilvēkiem tiek sacīts, ka viņiem ir jāpieņem visas jūdu paražas, jo kristīgā ticība nav atraujama no jūdu kultūras. Un daži saka, ka tā ir īstā garīga atmode. Beidzot cilvēki nopietni ņem lietas. Bet Pāvils tā nedomā. Un viņš raksta šo vēstuli. Ļoti īstenībā spraigā, pat emocionālā valodā. Brīžiem viņš pat balansē uz pieklājības robežas. Kādā vietā viņš, piemēram, novēla visiem, kuri vēlas par katru cenu kaut ko apgrēzīt, nu tad varbūt nogriež šo to pavisam, lai tad nav par to vairs jāuztrauc. Iemesls šādai Pāvila rīcībai, protams, ir viņa skatījums, ka te nav runa par niekiem, bet te ir jautājums par evaņģēlija būt vai nebūt. Jo apustuļa izpratnē šeit cilvēki vēlas savienot nesavienojamas lietas un doties pa diviem atšķirīgiem ceļiem vienlaikus. Un es jums atļaušos sacīt, ka izprast to, ko Pāvils saka vēstulē galatiešiem, un jums katram ir iespēja viņu izlasīt un pārlasīt, nozīmē pa īstam saprast, kas ir kristīgā ticība. Kas ir šī Pāvila īpašā, neparastā māksla mums pasniegt evaņģēlija būtību, kur viņš mums māca vienu lietu, ka cilvēks nevar balstīt savu paļāvību un drošību savā rīcībā un Dieva apsolījumos vienlaikus. Un, ja jūs dzirdat šo frāzi, cilvēks nevar balstīt savu paļāvību savā rīcībā un Dieva apsolījumos vienlaikus, jūs tūdaļ varat viegli saprast, kāpēc daudziem toreiz judaizētāji domas likās loģisks un saprotams, bet Pāvila mācība ļoti grūti uztveram. Nu, kurš var šo teikumu saprast? Par ko tur vispār ir runa? Kāpēc nevar tas būt vienlaicīgi? Par ko Pāvils uztraucās? Nu, kāpēc mēs nevarētu tā vienkārši to lietu saprast, ka būt kristietim nozīmē darīt visu, kas ir mūsu spēkos, lai ievērotu visus Dieva likumus, pildītu visus viņa baušus. Jā, tiktu apgraizīt, ja tas ir nepieciešams, un turētos mēs pie visām tradīcijām. Mēs izdarītu visu, ko mēs varam. Un savukārt Dievs mums dod visu, ko viņš mums ir apsolījis. Nu, kāda tur ir pretruna? Tā ir absolūti normāla doma, par ko Pāvils tā uztrauc. Taču viens no apustuļa Pāvila lielākajiem talantiem bija tāda neparasti dziļa iekšēja pašrefleksijas spēja. Kopš savas liktenīgās pieredzes, kad viņš, ja jūs atceraties, gadiem ilgi bija ar milzīgu dedzību vajājis kristīgo draudzi. Tikai tāpēc, lai beigu beigās nonāktu pie secinājuma, ka tā viņš ir Dieva vārdā vajājis pašu Dievu. Kopš tā laika Pāvils bija mācījies ļoti rūpīgi un kritiski izvērtēt savus iekšējos procesus. Tāpēc kurš gan cits, ja ne viņš, tai pašā pieminētajā vēstulē romiešiem saka šos slavenos vārdus. Labo, ko es gribu, es nedaru. Ļauno, ko es negribu, to es daru. Bet tad jau darītājs, viņš saka, vairs neesmu es, bet manī mītošais grēks.
Tā runā cilvēks, kurš ir rūpīgi sevī skaties. Bet Pāvila lielais pienesums, mīļie, ir tas, ka viņš mācēja noformulēt, kas ir kristīgās ticības īstais spēks, īstā atšķirības zīme šajā pasaulē. Kristus to bija mums devis, pirmie apostuļi to zināja, bet tas bija Pāvils, kurš to varbūt pirmo reizi kaut kā noformulēja. Kas tad tas ir? Par ko ir runa? Un Pāvils bija sapratis, ka kristīgās ticības pamats un spēka avots ir viena lieta. Jautājums par uzticības atjaunošanu Dieva un cilvēku starpā. Nevis par labu dzīvi, nevis par morāli pareizu dzīvi, nevis par gudrību, bet lielais jautājums ir par uzticību un uzticēšanos Dievam mūsu sirdī. Pārējās lietas garīgajā dzīvē ir no šīs vienas atkarīgas. Un šai ziņā Pāvilam ir taisnība. Pasaulē ir ļoti daudz cilvēki, kas runā par to, kā mums vajadzētu pareizi izturēties, kā mums vajadzētu dzīvot. Ir visādas pamācības, norādes, likumi, filozofiskas pārdomas. Ir cilvēki, kuri tā nedzīvo, un ir cilvēki, kuru dzīves izskatās nevainojami. Par ko tas liecina? Par ko liecina tas, ka, piemēram, kāds cilvēks ir kritis grēkā? Nu, vai tad tas neliecina par to, ka viņš nav labs, ka viņš nav Dievam uzticams? Un par ko liecina, ja kāds ir ievērojis visus baušus un apkarojis savas kaislības? Vai tad tā nav zīme, ka cilvēks ir bijis Dievam uzticams un ir uzslavas vērts? Un iedomājieties, šajā brīdī Pāvils sacītu nē, nē, nē un vēlreiz nē. Tā nav. Ārējās lietas ir vienmēr ļoti svarīgas cilvēku priekšā. Visa sabiedrība, arī mēs paši, mēs, protams, viens otru vērtējam pēc cilvēku darbības, tāpēc, ka no tā ir atkarīga mūsu paša jūta un mūsu dzīve. Bet tas bija Pāvils, kurš sacīja, bet ziniet, no ārējām lietām mēs vēl neko nevaram pateikt par to, kas notiek cilvēkā. Dieva priekšā viss var izskatīties pilnīgi citādi. Un to sacīja apostols Pāvils, izbijušais farizējs jūdu fanātiķis. Viņš to ļoti labi zinā. Viņš bija to izjutis savā paša pieredzē. Viņš bija ārēji bijis nevainojams, apgraizītāks par apgraizītu, ja tā var sacīt. Un tomēr, kā viņš to ar šoku konstatēja, viņš bija vajājis Dievu. Morāli nevainojams cilvēks. Dedzīgs, aktīvs, bez jebkādas depresijas, bez jebkādām problēmām. Cilvēks, kurš lūdz Dievu, kurš gavē, kurš ir nu tāds, kādam viņam vajag būt. Viņam ir tikai viena problēma. Viņš vajā Dievu. Protams, viņam tā neliekas, tad, kad viņš to dara. Lūk, cik savādi. Uzticība vai uzticēšanās Dievam ir viena lieta, bet svēta dzīve cita. Un abas divas šīs lietas ir ļoti svarīgas, bet svarīgākā vai vismaz pirmā no tām ir tieši šī uzticība. Un tagad jūs varat labāk saprast divus atšķirīgus teoloģiskus terminus, kas saistībā ar Pāvilu vienmēr tiek pieminēti, viņš bija tas, kas izdarīja nošķīrumu starp taisnošanu ticībā, kā viņš to sauc, un svētapšanu. Un šīs divas lietas mums ir svarīgi atšķirt un pajautāt sev, kur mēs stāvam iepretī tām. Taisnošana ticībā ir tāds sarežģīts skanošs jēdziens, bet tas raksturo vienu lietu. Šo cilvēka sirds
orientācijas maiņu, ja tā var sacīt. No viena atklāta Dieva pretinieka vai varbūt tāda slēpta, rūpīgi slēpta Dieva pretinieka, kur tu domā, kāpēc Dievs man liek darīt to, ko es negribu darīt, bet tu to nevienam nesaki. No viena Dieva pretinieka cilvēks kļūst it kā par pilnīgi jaunu radījumu, saka Pāvils, kurš pēkšņi sevi apzinās kā Dieva bērnu, kurš sāk iedomājieties nevis piespiedu kārtā, bet no iekšienes tiekties pēc Dieva tuvuma. Viņš tiešām grib Dieva gribu piepildīt nevis tāpēc, ka viņam ir baili, ka viņš nonāks ellē vai nenonāks debesīs, nevis tāpēc, ka kādam citam to vajag, bet tāpēc, ka viņš grib būt kopā ar Dievu. Un viņš to grib neatkarīgi no tā, ka viņam varbūt šajā brīdī ārēji neizdodas to izdarīt. Tā ir viena lieta. Sirds maiņa. Un otra lieta saistīta ar to, bet neviens un tas pats, ir svētapšana. Tā ir tā reālā pārmaiņa mūsu ārējā dzīvē, ka mēs sākam izlabot vienu vai otru rīcību, mēs sākam savādāk izturēties, nenodaram vairs tik daudz postu sev un apkārtējie. Un redziet apustuļu Pāvila izpratnē, galvenā gan jūdu, gan daudzu citu ticību un reliģiju problēma ir pat nevis tas, ka viņi kaut kā nepareiz domātu par Dievu, bet viņu galvenā problēma ir tieši šī aizraušanās ar svētapšanu. Visu laiku tiek runāts, kā mums ir jādzīvo. Vienlaikus aizmirstot par šo uzticības aspektu. Mēs pievēršam milzīgu uzmanību labiem darbiem. Mēs pievēršam lielu uzmanību sabiedrības normā, likumiem. Bet mēs neko nemākam izdarīt ar to mūsu pretestības pilno sirdi, kas negrib, būsim godīgi, pa īstam sevi atdot Dievam. Jūs saprotat, par ko stāsts? Dievs grib, lai mēs visu sevi atdodam Viņam. Nevis, lai mēs labi uzvedamies, ārēji izskatamies nevainojam, bet lai mēs sevi nododam Viņam. Bet to tu nevar izdarīt, ja tu Viņam neusticies, un to tu nevar izdarīt, ja tevī vēl arvien ir dumpis un pretestība. Un tas, ko Pāvils bija sapratis, ir, ka šāda uzticība Dievam nerodas no cilvēka aktivitātes. Tā nerodas no tā, ka tu kaut ko dari vai nedari. Jo, ja viss ir atkarīgs no mūsu labajiem centieniem, un tā doma ir, ka, ja mēs būsim labi cilvēki, tad jau beigās mēs dabūsim savu balvu, tad jau mēs nevis uzticamies Dievam, bet mēs vienkārši jūtamies, ka mēs esam izpildījuši prasīto un mums pienāks alga. Tā ir drošības sajūta, bet tā nav tā lieta, par ko mēs nu pat runājām. Tur nav īstena izlīguma, tur nav īstenas tiekšanās pēc Dieva. Cilvēks jūtas droši Dievu priekšā, tāpēc, ka viņam liekas, ka viņš ir visu izdarījis. Dievam tagad pienākums viņu novērtēt, atalgot, bet kas tur sirds dziļumos notiek, to mēs nezinām. Un tāpēc Pāvils sacīja, lai ko tu darītu, tas tev nedos tavas sirds izmaiņu. Vienīgais veids, kā rodas uzticība un uzticēšanās, ir Dieva iepazīšana. Tad, kad cilvēks redz Dievu, to, kāds viņš ir, proti, kāds viņš atklājas savos darbos, savā attieksmē pret katru no mums, tad es kā cilvēks varu tam atsaukties. Es sāku lēnām noticēt. Lēnām paļauties. Un tanī brīdī,
kad es esmu no sirds sapratis, ka Dievs ir labākais, kas man ir, ka no viņa man tiešām nav jābaidās, ka viņa likumi nav domāti, lai es akli tos pildītu, bet tie ir domāti, lai man palīdzētu, kad es pirmo reizi saprotu, ka tikai kopā ar viņu es vispār varu savā dzīvē kaut ko izmainīt. Tad ir tā, it kā būtu piedzimis jauns radījums. Un tāpēc Pāvils saka savai Galatas draudzei, neļaujiet sevi piemānīt. Visa dižošanās, kas ir saistīta ar to, redziet, kādi man labi darbi, redziet, kā es pildu visus noteikumus, redziet, kāda man sakārtota dzīve, ir nulles vērti. Jo vienīgais jautājums ir par tavu sirdi. Un tāpēc, ja kāds dižojas, saka Pāvils, visa lepošanās, visa šī... Šis pamats, uz kuru mēs stāvam un sakam, mēs esam drošībā, ir saistīts ne jau ar mums, bet visai mūsu dižošanai jābūt saistītai ar Kristus darbu. Redzot Dieva dēlu, mirstam, pacietīgi, atbildot uz pasaules ļaunumu, ar nesatricināmu mieru un labvēlību pret saviem mocītājiem. To redzot, cilvēks kļūst pārsteigts. Viņš saka, kā tad tā? Es domāju, ka viss ir otrādi. Es domāju, ka Dievs moc mūs. Viņš mums ir radījis vājus, bet liek tik daudz ko darīt. Viņš mums ir sacījis mīliet, bet vai tad mēs spējam mīlēt? Kā toreiz čūska dārzā teica, ziniet, Dievs nav labs. Viņš tāpēc neļauj jums ēst no koka, lai jūs nebūtu kā viņš. Tas ir, kā mēs esam ticējuši. Un tikai redzot, ka Dievs atdod visu sevi, mūsu dēļ, mēs esam pārsteigti. Mēs esam satriekti. Kā tā var būt? Ko tas nozīmē? Un tikai no šīs pieredzes, nevis no mūsu labiem darbiem, bet no šīs Dieva laipnības pieredzes, cilvēks sirds top satvert un pārveidot. Tur lēnām mostas kluss prieks un miers. Mostas vēlēšanās būt uzticīgam tam, kurš ir bijis uzticīgs mīlestībai pret mums. Un sirds tiek pārvarēta, tā tiek Dieva mīlestības satvērta. Un kaut arī es vēl ar vienu esmu grēcīgs caur caurim, es sirdziļumos vairs neesmu Dieva pretinieks. Un to Pāvils bija sapratis. Pasaulē ir daudz ticības, kas runā par to, kādiem mums ir jābūt. Bet tu nevari savu sirdi izmainīt ar apgraizīšanos, ar vēl kaut kādajām ārējām lietām. Ja tu centīsies būt pareizs, tev ir vairākas nepatīkamas iespējas. Vai nu tev nekas nesanāks, un tu kritīsi pilnīgā izmisumā ar sajūtu, ka Dievs tevi nepieņem. Ja tev izdosies būt tavuprāt perfektam, tu kļūsi lepns, un tev sāks likties, ka lūk, viss ar man ir kārtībā, un arī Dievs man ir parādā. Un tas nozīmē, ka tu nebūsi sasniedzis neko. Un nepārprotiet, tas nenozīmē, ka svētapšana ir slikta lieta, ka tev nevajadzētu censties darīt labus darbus. Gluži otrādi, to visu vajag. Bet tas nozīmē, ka īstani pārmaiņu augļi ir tikai augļi šim uzticības pilnajam izlīgumam ar Dievu. Jeb, kā Pāvils teica, taisnošanai ticībā. Tāpēc viņš raksta šo vēstuli. Viņš saka, neļaujiet sevi maldināt. Jums ik pa brīdim būs kādi, kas teiks, ziniet, kā jūs varat būt laimīgi. Nu, ja jūs izpildīsiet šīs lietas, nemaldiniet sevi. Atdod savu sirdi Dievam. Tas
ir vienīgais jautājums. Paklausieties, vienīgais jautājums. Ja tu redzi savā dzīvē grēku, ja tu redzi savā dzīvē kaut ko aplam, atceries, vienīgais jautājums ir par uzticību Dievam. Kad tev uzmāca svājums, nemēģini sevi piespiest pašu spēkiem, jo tas ir bezcerīgi un pat kaitīgi. Bet atceries par Dievu, kurš tevi ir mīlējis. Jo jautājums ir vienkārši un reizē bezgalīgi sarežģīts. Kā sevi atdot Dievam? Jautājums ir par ticību, nevis par darbiem. Jo ne jau apgraizīšana vai neapgraizīšana cilvēku padara par kristieti. Jautājums ir par to jauno radījumu, kas no sirds vēlas būt Dievam uzticams. Nevis soda, nevis augas dēļ, bet paša Dieva dēļ. Jautājums ir par sirdi, kas ir sevi atdevusi Kristus rokās. Un tā ir, jā, nomirus sev. Krustā sista līdz ar Jēzu, vērojot viņa mokas. Un tā ir augšām cēlusies Dievam, ka tā ir sevi atdevusi Kristu. Tagad tā pieder Dievam. Un ik viens cilvēks, kas šo lietu ir piedzīvojis, ir Dieva bērns. Arī tad, ja viņam vēl nekas neizdodas, viņa ārējā dzīvē cenšoties to izmainīt. Tu jau esi Dieva bērns. Pāvila izpratnē tas ir īstenais ceļš uz dziedināšanu un uz patiesu iekšēju mieru.